Labvakar! Prieks jūs redzēt visus klātesošos šajā vakarā, piekdienas vakarā. Tas ir tāds vakars, kad grūti saprast, vai esam aktīvāki vai mazāk aktīvi, bet priecājamies, ka esam diezgan kuplā skaitā. Un esam izstādes slepenais dubultnieks trešajā saruma vakarā. Un šī vakara tēma ir depresija un sievietes. Vakar bija sarunas par vīriešiem un depresiju, un pirmā lekcija bija par vecākiem bērniem. Un nākamā nedēļā vēl vairākas lekcijas, bet to es noslēgumā pateikšu. Es esmu Almers Ludvigs, nodibinājuma partneri, izpilddirektors, un būtībā arī šī izstāde slepenais dubultnieks ir nodibinājuma partneri, inicēta izstāde, kurā mākslinieki ir izteikuši savos darbos, savas izjūtas, domas, cerības, kā uzvarēt depresiju. Un nav noslēgums, ka Latvijā statistika ir diezgan bēdīga starp Eiropas dalību valstīm. Kopsumā mēs esam otrajā vietā pašnāvības skaitā. Vīrieši ieņem otro vietu, sievietes 12. vietu. Un kā mēs pirms lekcijas mazliet runājām, kad depresijas problēma arī nākotnē varētu ne tikai samazināties, bet gan palielināties. Un šai vakarā mūsu sarunas vadīs un piedalīsies Junga analītiskā psihoterapeite, kliniskā psiholoģe Inese Ruka, tieslietu maģistre, kristīgā psiholoģe, kas specializējusies par ģimenes vardarbībā citušām sievietēm, Zanda Berga, psihoterapeits Viesturs Rudzītis un psiholoģe, kognitīvi behaviorālās terapijas psihoterapeita Marija Abeltiņa, kura vadīs arī šī vakara sarunu. Un kā jau arī te tika sacīts vakara gaitā, no sarunas mums notiks apmēram stundas garumā. Šajā laikā jūs varat arī uzrakstīt savus jautājumus uz zīmītēm. Ir Ieva, ir Madara, kuras var tās savākt un nodos vakara vadītājai. Un pēc tam arī šos jautājumus uz jautājumiem atbildēsim. Un es gribu dot tagad vārdu izstādes labinājas dubultnieks kuratorei Madarai Lazdiņai, jo katru vakaru ir viena glēzna, kas tiek īpaši saistīta ar to tēmu, kur mēs šajā vakarā apskatām, tātad depresija un sievietes. Lūdzu. Labvakar. Es ceru, ka jums bija iespēja nedaudz iepazīties ar izstādi un izstaigāt. Un, manuprāt, ļoti daudzi no darbiem tiešām runā par cilvēku personības jūtīgumu. Varbūt nenošķirot sievieti vai vīrietis, bet tiešām kā cilvēku emocionālo pasauli, kas ir pakļauta ļoti daudzām lietām, daudziem iespaidiem un ietekmēta šīs dzīves laikā. Bet tieši šai sarunai es vairāk izvēlējos šo gleznu, mākslinieces Vitas Lukstiņas. Un, manuprāt, šī ir ļoti, ļoti drosmīga glezna. Tās nosaukums ir Kauns. Un es nolasīšu, ko pati mākslinieca lasa raksta par šo darbu. Mans kauns un kailums man ir viens un tas pats. Tas ir saistīts. Kailums izsauc kaunu. Tas ir trauslums. Man reiz teica, ka māksliniekam nozargšana ir kompliments, jo parāda viņa jūtīgumu. Kauns tā ir arī sakāve. Apkaunots, tu nespēji aizstāvēties. Tu esi tā kā paralizēts. Tā ir neveiksme, neveiksmes sajūta. Vai tev ir kauns? Mans kauns, ka esmu citādāk. Kauns no vīriešiem, vīriešiem no sievietēm, kauns no savas seksualitātes, kas savā vecumā tu esi viena, tu esi precējusies un tev nav bērnu, tu esi par resnu, tev nav darba, nav savas mājas, nemāk uzturēt sarunu, daudz ko nezini. Bet uz to var skatīties citādi, ka tā tas ir šodien, ka tas nav mūža ieslodzījums. Var mainīt skatījumu uz sevi, var mainīt apstākļus. Rīta var būt citādi, var iemīlēt sevi, pieņemt sevi.
Vai tas pareizais iemesls kaunēties, ja neesi ar pasaules labākajiem? Tu vari lepoties, ka neesi kā visi. Padomi sabiedrības atbalsts nav nekā vienkārša un viennozīmīga. Manuprāt, jau šajā aprakstā tur bija ļoti daudz punkti, pa kuriem varētu sākt runāt. Bet kas man likās vēl interesantāk, kad arī tieši mākslinieci caur vizuālajiem izteiksmes līdzekļiem atklāja ļoti īpašu ainu. Šī sievietes figūra atrodas bērnu pozīcijā. Un fons sarkanais, šī asiņu krāsa, man liek domāt par mātes klēpi, kad šajā sajūtā, šajā kalnpilnajā sajūtā un baiļu, es ticu, jā, ka arī baiļu sajūta tiek aprakstīta, viņa vēlas atgriezties mātes klēpī. Man ir kāda draudzene, kura pirms gada arī cieta no ļoti smagas depresijas, un viņa stāstīja, ka bija vesels mēnesis, kad viņa neizgāja laukā no savas istabas. Viņa izgāja vienīgi, lai aizietu uz labierīcībām. Neko citu viņa nedarīja. Un tā arī ir bēgšana, tā arī ir ļoti lielas noslēgtības sajūta. Un es saredzu šeit paralēles. Vai kauna sajūta un vainas sajūta varat pakomentēt varbūt tieši depresijas kontekstā? Tas būs Marijai jautājums. Paldies. Jā, ļoti, man liekas, tāds labs jautājums un tiešām lieliska izvēle, man liekas, šīs dienas sarunē, šī glezna. Es domāju, ka tas uzreiz visus šodienas sarunas dalībniekus mūs visus tā kā pievērš jautājumam par to, kas tad ir depresija, tai definīcijai, jo katrā kontekstā mēs varam viņu definēt dažādi, un, protams, ka es pilnībā piekrītu, ka kaunas sajūta un vainas sajūta ir tās, kas ļoti bieži pavada depresiju, kas ir tā emocionālā komponenta, un, protams, ka arī bailes. Ja runā par šo, ko jūs pieminējāt, atsaucoties uz savu pieredzi ar draudzeni, šī te uzvedība, kad cilvēks izolējās, tas arī noteikti piedar pie depresijas, tāda ieiešana sevī tādā čaulā. Es laikam to nenosauktu vai nesalīdzinātu ar ieiešanu atpakaļ mātes klēpī, kur bērns jūtās droši, pasargāts un pēc būtības tādā pilnīgā laimē. Es domāju, ka tā ir pilnīgi cita tāda tukšuma sajūta un būšana vienam pašam tādā izolētībā. Un, protams, ka vēl kad es domāju par depresiju, es nevaru tā kā nedomāt arī ne tikai par emocijām vai to, kā cilvēks uzvedās, bet arī par to, kā viņš domā par sevi un pasauli. Un visbiežāk tās ir tādas pēc būtības domas, kas nepārtraukti maļās pa galvu, nepārtraukti atkārtojās un kas ir negatīvas, neproduktīvas, un visbiežāk sevi vainojošas, ja mēs domājam par sievietēm un nepārtraukti meklējam, kāpēc es varbūt nedarīju tā, vai kāpēc es atšķiros, vai kāpēc es esmu sliktāka par citiem. Tas būtu tāds mans, varbūt, definējums, varbūt arī pārējie dalībnieki varētu. Definīcija kam? Depresija. Nu, es domāju, ir ārkārtīgi daudz tādas zīmju sistēmas, kurās varētu depresiju iekļaut. Un katrā šajā dzīvju sistēmā šī tēma izklausītos un izskatītos citādāk. Ja, bet es domāju, būtu diezgan garlaicīgi, ja mēs šeit skatītos, piemēram, psihiatrijas zīmju sistēmu. Ja, mēs droši vien aizmigtu, ja, kā psihiatri skatās uz depresiju. Man varbūt šim vakaram šķiet ļoti piemērot tas, ka mēs izmantojam mākslas, glezniecības tēlu sistēmu vai zīmju sistēmu. Un es arī gatavojoties šim vakaram, pameklēju nedaudz kaut ko, kas attiecās uz tādas eksistenciālas domāšanas tēlu sistēmu. Un
tur es varētu bišķi vairāk to runāt, bet šī glazma man arī liekas ļoti piemērot. Bet manuprāt, ir jārunā, mēs teiksim, kaunu mēs varam atpazīt tā pretstatā vislabāk. Un kas ir kauna pretstats? Ja? Es izmantoju tādu instrumentu kā emociju pulksteni, kas ir tāds eksistenciālās psihoterapeits Emija Van Dorcenis radīts. Un tur iedomājieties, ka pulkstenis ir nu, kā 12 tātad, zīmēm, kauns ir uz 7, tātad nu, apakšā. Un pretstats ir vieninieks, un vieninieks ir lepnums. Ja? Tad es domāju, nu, šajā gleznā arī ir daudz kas tāds, kas ir sievietes lepnums. Būtībā, kā uz to paskatās? Vai skatās no tās septītnieka punkta, ja skatās no vieninieka punkta? Ja? Un vēl ko es gribēju tāds kā nu, definēšanas sakarā piebilst. Protams, depresija, viņi ir arī ļoti sadzīves lieta un sadzīves tūkojumi, vienkārši nospiestība. Ja? Bet kaut kā vārdam depresija līdzi nāk arī kaut kāda vērtēšana. Tas ir slikti. Tas ir slimi, tā nedrīkst būt. Kaut kas jādara, lai tiktu ārā. Man liekas, ka, ja tādā veidā skatās, tad mēs nokļūstam slazdos, un mēs nepiedzīvojam to depresijas eksistenciālo vērtību. Un, ja mēs viņu nepiedzīvojam, tad mēs no viņas netiekam ārā. Ja? Ir svarīgi saprast, ka depresija ir kaut kas ciklisks dzīvē. Kaut kas, kas mūs nu, iemāca kaut kam. Un katra depresijas epizode nu, ir tāda. Ļoti svarīgi neskatīties vērtējoši uz to. Un, protams, sevišķi tas attiecās uz sievietēm, kuras lielākā mērā nekā vīrieši dzīvo ciklos, kur dzīvo cirkulārā laikā. Vīrieši tomēr vairāk dzīvo tādā lineārā laikā. Ja? Nu tā, tas man kaut kā ievadām, kam lai tālāk. Tu pat jau? Nē, mēs varam šito mikrofonu. Jā, ok. Es varbūt vairāk ne tik daudz no definīcijas viedokļas vairāk esmu praktiķis, lai gan akadēmiskā izglītība arī, protams, bet ko es redzu ikdienā, vairāk sievietes sastopās arī ar šiem depresīviem stāvokļiem, kā jau Viesturs teica, ka ir šis cikliskums un arī ir runa par sevis pieņemšanu. Bieži vien sievietēm, jaunietēm, meitenēm vairāk, man liekas, būtu jārunā gan skolā, gan jau agrāk ģimenē, ka viņām ir jāmācās, ka viņām ir jāpieņem sevi. Un šis arī cikliskums, kas ir no Dieva radīts, un jāiemācās mīlēt sevi. Jo ja mēs, vecāki un skolotāji, palīdzēsim meitenēm pieņemt to visu, kas ar viņām notiek, īpaši arī pārmaiņu periodā, tad viņas iemīlēs sevi un to, kas ar viņām notiek. Un tad es domāju, līdz depresijai nemaz var arī nenonākt, ja sieviete iemācās pieņemt sevi. Un šī tieši bildē ir ļoti atainots tieši kauns. Un ja mēs runājam par atšķirību starp vīriešu un sievietes depresiju, tad tiešām sievietes bieži vien jūtas daudz neaizsargātas, neaizsargātākas gan ģimenē, gan sabiedrībā, ka viņas šo iekšējo kaunu vairāk varbūt izdzīvo, bet mazāk parāda uz āru, jo viņām nav laiks to darīt, tāpēc, kad ir ar bērniem un ar
jātiek galā un tā, bet šie depresīvie stāvokļi viņas tā kā pavada visu laiku fonā. Un ļoti bieži tieši ar šo kaunu, ka nav jau kam sūdzēties īsti. Jā, ja mēs tieši runājam par vardarbībā cietušām sievietēm, tad viņām vispār nav kur sūdzēties. Jo mums, diemžēl, arī tiesa sistēma ir tāda, ka ja sieviete sāk sūdzēties mums tiesība aizsardzības iestādēs, tad viņas vēl lielāku kaunu, diemžēl, piedzīvo. Un tāpēc viņas vispār nekur neiet un nekur nesūdzās, bet cieš mājās. Un tas ir tas, varbūt, tieši tāpēc ir labi, ka mēs par to runājam, lai sievietes tomēr neklusētu un lai atzītu, ka viņām ir šie depresīvie stāvokļi un grieztos varbūt pēc palīdzības vai skaļāk par to runāt. Nu, sākumam varbūt tā. Tas, kas man uzrunāja, ir, ka mēs neesam vieni paši. Mēs dzīvojam tomēr kopā ar citiem cilvēkiem un lielā mērā depresija saistīta ir arī ar tādiem sabiedrības vispār pieņemtajiem standartiem, kādiem mums ir jābūt. Kā ir jāaudzina bērni, kādiem ir jābūt bērniem un kādām ir jābūt mums sievietēm. Un aiz šiem vārdiem jāiemācās sevi mīlēt, slēpjās ļoti daudz kas. Bet tā pašā laikā šie vārdi var arī varbūt radīt šādu nomāktību un tieši to neatbilstību vispār pieņemtajam standartam, jo ko nozīmē sevi mīlēt, kā ir sevi mīlēt, kā pareizi ir sevi mīlēt. Un, manuprāt, tas arī iezīmē vienu šo depresijas aspektu saistībā ar kaunu, ka iespējams sieviete izjūt šo te atšķirību, ka viņa neatbilst kaut kādiem šiem sabiedrības gaidām, vēlmēm ar savu atšķirību, iespējams ar to, ka viņa pati sevi neizprot, viņa sevi nav atklājusi, tādu savu iekšējo spēku, un vaina un kauns var rasties tieši šajā kontekstā es un citas sievietes, es un sabiedrības gaidas. Paldies. Jā, man likās ļoti tāda krāšņa daudzkrāsaina varbūt tā definīcija mums sanāk un katrs skatās patiešām no savas zīmju vai kaut kāda sistēmas vai no savas skatu punkta. Tas, kas man vēl ienāca prātā klausoties, ko visi kolēģi teica, ka es priekš sevis vienmēr cenšos nodalīt, kad ir teiksim tā, tās skumjas vai bēdīgums, kas ir neatņemamas dzīves sastāvdaļa un bez kurām patiesībā nu, mēs tiešām nevaram attīstīties un izdzīvot, jo skumjas ir pilnīgi adekvāta reakcija, ja mēs, nezinu, zaudējam tuvinieku vai mēs piedzīvojam kaut kādu citu nelaimi. Un skumjas palīdz mums iziet cauri bieži vien šiem te zaudējumiem. Un kad sākās nu, tas vārds depresija, kad sākās kaut kas tāds, varbūt par ko ir vērts satraukties un kas varbūt ir vērts, ka tam pievērš īpašu uzmanību un tiešām kaut ko ar to dara. Jo tas, ko es redzu arī tā kā praktiskā darbā ar klientiem, ka pie manas brīžiem nāk cilvēki, kas ir norūpējušies par to, ka viņi jūtās skumīgi, jo viņiem ir izbeigušās attiecības. Un šajā gadījumā tas ir pilnīgi normāli. Un mans darbs ir pateikt, ka viss ir okay, un ka arī raudāt ir pilnīgi normāli, ja kaut kas slikts ir noticies. Bet ir gadījumi, kad tas vairs nav no tāda dabiskā skumšana, ka tā skumšana varbūt ielgst, ka viņa ir ļoti spēcīga vai viņa ir ārkārtīgi noturīga, jo, manuprāt, depresija sākās, kad šis stāvoklis ir nemainīgs, viņš neatlaiž un tā kā tā glezna, viņš ir sastindzis. Jā, viņa no šīs gleznes nekad neizkāps, viņa nekad no turienes neaizies. Un šis sastingums un tā, es teiktu, milzīgā intensitāte arī emocija, kas varbūt vairs neatbilst tai situācijai, kas šobrīd notiek, manuprāt, te arī ir tādas svarīgas lietas, kuras atdalīt, jā, kur šī skumšana ir kaut kas pilnīgi dabisks un arī, nezinu,
vecuma krīzes un skumšana pēc aizgājušās jaunības, ir normāla lieta. Mēs visi arī, nezinu, visi raud, kad ir pabeiguši skolu parasti. Ja? Un arī varbūt ir laimīgi, ka ir pabeiguši, bet tik un tā raud, ja? Jo kaut kas ir beidzies. Tas, kas man šķiet vēl ir svarīgi, kas šeit ieskanējās, ir, ko arī Madara kā kuratore atsūtīja savos jautājumus, vai ir vērts runāt atsevišķi par sieviešu un vīriešu depresiju, ja? Vai ir vērts vispār iesākt tādu sarunu. Jā, tas, ko es biju domājusi, pirms es nācu šeit, un, ka ir vērts. Un jā, par cikliskumu mēs jau sākām runāt, jo... Jā, jo tomēr šī te arī, ja mēs skatāmies uz tādu fizioloģisko sievietes dabu, no tās hormonālās svārstības, ir, viņas mums ir raksturīgas savādākas nekā vīriešiem. Un ir ļoti daudz, kas noteikts no arī bioloģijas viedokļa, kas ar mums notiek un, jā, kā mēs reaģējam varbūt uz dzīves izaicinājumiem. Cik es atceros, sievietēm ir gandrīz divreiz vairāk depresija konstatēta, a vīriešiem divreiz vairāk alkohola un citas narkotiskās atkarības. Jā, varbūt. Man liekas ļoti raksturīga lieta. Sieviete, respektīvi, es gribu teikt tā, ka sieviete un depresija tā tomēr ir liela tēma, kas ir absolūti atšķirīga no vīriešu depresijām. Ja? Un to var saprast kādā veidā. Kad 200 gadus atpakaļ vēl bērnu mirstība bija apmēram 25% tajā geogrāfiskajā telpā, kurā mēs runājam. Respektīvi, sieviete piedzemdē bērnu un viens pret četri, ka tas bērns nomirs. Ja, milzīga tēma ir māte un viņas mirušais bērns. Ja, tas ir ārkārtīgi nopietna tēma. Es esmu par to daudz arī rakstījis, un tas ir mākslā un literatūrā ļoti nopietns jautājums. Bet tas ir tas, ko sieviete ir bijis gadsimtiem gadu tūkstošiem jāsatiekās. Otra lieta ir, līdz 18. Gadsimta beigām ir pētījumi tajā, ja kāda interesētā akadēmiķa Stradiņa rediģētais četrsējumnieks, tas par Latvijas vēsturi. Ja? Pirmajā sējumā tur ir viens brīnišķīgs raksts par demogrāfiju Latvijas geogrāfiskajā teritorijā. Ja? Izrādās līdz 18. Gadsimta beigām 20 tūkstošu gadu perspektīvā, respektīvi pagātnē, nav mainījusies viena lieta. Sieviete šeit ir dzīvojusi vidē 33 gadus, un mirusi piektajās dzemdībās. Respektīvi, viens pret pieci, ka tu pati mirsi dzemdībās. Respektīvi, dzemdības ir kaut kāds maģisks punkts, kas ir starp dzīvību un nāvi. Ja? Kur tu īsti nevar saprast, vai tu pati izkulsies, vai tavs bērns izkulsies no turienes. Un mēs kāds 150-200 gadus tikai kaut kā esam attālinājušies no šīs te, teiksim, no reālās, objektīvās situācijas. Bet, protams, ka psihē tas ir sīkums dažu simt gadu. Un, protams, ka visas šīs te norises, kas ir sievieti un grūtniecība, tas vai, teiksim, otrādi grūtniecības neiestāšanas, tas viss ir kaut kādā nāves un depresijas zīmē arī. Ja, respektīvi, tad mēs zinām, tad dzemdības ciklu otrā puse ļoti bieži ir saistīta ar dusmām, ar neapmierinātību, ar depresivitāti, ar nelaimīgumu un tāpat tas ir saistīts arī, tas pats arī bieži notiek pirms menopauzes iestāšanās, ja īsi pēc menopauzes iestāšanās. Ja? Arvāt sakot,
vai praktiski, vai reāli sastopoties ar dzimšanu un nāvi, un esot tā kā tādam pārmīniekam starp šīm divām pasaulēm. Tā ir tīra sievietes teritorija, par kuru vīrieši nekad īsti nezin. Ja viņi nav speciāli tam gatavojušies un kaut kā mēģinājuši tajā visā iedziļināties. Jā, bet sievietei tas ir pavisam praktiska lieta. Jā. To es gribēju teikt. Varbūt paturpinot, noteikti, ka tas, ko sieviete saņem līdzi no savas mātes, ir jā, šis te sievietes arhetips un mātes arhetips un ar to gan dzīvību dodošo, gan dzīvību ņemošo daļu. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai šī sievišķā identitāte veidotos, bet tikpat svarīgi, ka šo sievišķo identitāti veido arī vīrietis, kas ir sievietes tēvs. Un tēvs arī ar savu raksturu, savu attieksmi pret sievieti, viņš būs pret savu meitu tajā brīdī, viņš būs tas, kurš iedos tādu pamatu, lai šī sievišķā identitāte veidotos. Un bieži vien, ja mēs tagad skatāmies, ka mūsu sabiedrība ir ļoti tendēta un vērsta uz to, ka sievietēm ir taču tik daudz iespēju, visas iespējas ir jāīsteno un ir jātiecās būt tādām spēcīgām, spējīgām un sevi pilnveidojušām un sasniegušām ārkārtīgi daudz lietas, bet tajā pašā brīdī varbūt, ka jā, šī te virzība nāk no tāda ļoti motivējoša tēva, kurš savu meitu virz uz šiem sasniegumiem, ka risks ir tas, ka tēvs var neiedot līdzi atzinību tam, ka šīs sievišķās vērtības un sievišķās kvalitātes ir īpašas un nozīmīgas un vērtējums, ka ne tikai tā tiekšanās būt tādā vārda vai logosa pasaulē ir tas vērtīgais, bet vērtīgais ir tieši sievietes kvalitātes un sievišķā identitāte. Un to mēs saņemam līdzi gan no mātes, jo mums mātes pasaule, tā feminīnā pasaule vienkārši jau no dabas dota ir iekšā, un paaudžu paaudzēs tā bezapziņas informācija ir milzīga, bet tas, ko dod tēvs līdzi, tā arī ir ļoti liela vērtība, lai sieviete izjusta to, ka sievišķībai ir spēks vai sievišķība ir kaut kas, ko ir, nezinu, varbūt jānoliedz vai nav jāattīsta, lai būtu veiksmīga tajā, nezinu, sasniegumu un tādu āru vērtību pasaulē. Paturpinot šo tēmu par atšķirību, sievietē pēc būtības meitenes būtu jāaudzina, ka viņām vienkārši viņas ir, lai būtu nākošās mātes, lai būtu sievas, bet mūsu sabiedrība kultivē tomēr tādu darbību, ka visu laiku ir kaut kas jādara. Un kā jau minēju, ka viņām jāpaspēja gan dzemdēt, gan audzināt bērnus, gan vēl karjera, un tas ir jau tāds sabiedrības uzspiests, jau kultūras tāds spiediens, ka viņai jāpaspēja viss. Bet būtībā vīrietis vairāk vai mazāk asociējās ar vārdu darbība, viņš ir tas, kas apgādā to ģimeni. Tāda vajadzētu būt audzināšana un izglītības sistēmai, ka vīrieši tomēr tie, kas aizstāv sievietes un kas parūpējas par viņām, lai viņas varētu justies drošībā un dzemdēt un audzināt. Bet ja viņām ir šīs dubultais, tā kā gan jāpaspēj uz darbu, gan vēl jāpaspēj mājas dzīve, un otrkārt, viņas jau savus bērnus bieži vienas strādāja tad ar sievietēm, viņas negrib atdot tur, piemēram, bērnu dārzā vai kādām auklītēm, bet īpaši vientuļām māmiņām, kurām nav šī atbalsta vīra, vai tad viņas ir spiestas savu bērnu atdot un svešiem cilvēkiem, tad, protams, ka tā ir pavisam jau lielāka problēma, kas notiek viņā iekšā, ka viņa pret savu gribu atdot savus bērnus
tikai tāpēc, ka viņai vajadzīga nauda, lai tāpat laikā to bērnu uzturētu, bet viņi gribētu būt kopā ar savu bērnu, bieži vien ir tā. Jā, tas ir vienmēr tās ļoti labs jautājums, kas ir sievietes vajadzības un kas ir tas, kas viņai ir nepieciešams. Es varbūt pieturos pie ārkārtīgi nepopulāras no tādas koncepcijas vai viedokļa. Man ir sajūta, ka katrs bērns ir unikāls un ka ir ārkārtīgi būtiski, ka es kā pieaugušais ieklausos viņā un saprotu, kas ir viņa vajadzības un kas ir viņa talanti. Un jā, varbūt es daru nepareizi, un jā, tās grāmatas, ko es lasu, varbūt ir tādas kaut kādas jocīgas, bet es esmu iedrošinājusi sievietes, kas ārkārtīgi vēlās kļūt, piemēram, par arhitektēm, nu, ka viņas drīkst to darīt. Un es esmu redzējusi tiešām brīnišķīgas sievietes, kas ir realizējušās, kāpēc man šobrīd arhitektes nāk, prātā, šajā profesijā un ļoti laimīgas. Un tad, kad runā par psiholoģiju, visbiežāk cilvēkiem, manuprāt, nāk prātā Zigmunds Freids. Varbūt es tagad kļūdos, bet tas tā visbiežāk ir. Bet man vienmēr gribas rehabilitēt un celt cita cilvēka portretu. Nesāt līdzi. Tas ir Bolbijs. Kurš, un paldies Dievam, viņa grāmatas arī ir tulkotas latviski, kas ir sarakstījis grāmatu, piemēram, Drošais pamats, kas pirmais ierunājās par to, kad ir ārkārtīgi svarīga saikne starp kaut vienu pieaugušo un bērnu, kas, un tas pieaugušais, ka viņš adekvāti reaģē uz bērna vajadzībām, ka viņš viņu dzird, ka viņš viņu saprot un ka viņš spēj, nu, tā kā, uzvesties tā, lai bērns varētu attīstīties. Un paldies šim cilvēkam, arī šobrīd mēs to visi varam piedzīvot, ka, piemēram, bērnu slimnīcā mēs drīkstam būt kopā ar saviem bērniem, un neviens mūs nerauj prom, jo visi saprot, ka tā saikne ir svarīga, un jo mazāks bērns, jo būtiskāka viņa ir. Un tāpēc man šķiet, ka bieži vien depresija rodās no tā, ka mēs neesam kontaktā ar savām vajadzībām, ka mēs nesaprotam, kas šajā brīdī ir tas, ko gribu es. Un man liekas, ka visos laikmetos arī ir bijušas sievietes, nu, kurām kaut kādu iemeslu dēļ nevar būt bērni. Vai es uzdrīkstos kā sievietiem, man nevar būt, piemēram, bērni, atrast citas iespējas, kā realizēties, vai es sevi norakstu, jo es nevaru izpildīt šo funkciju un visu, un es neko citu nedrīkstu darīt, vai mana dzīve ir beigusies. Es vienmēr iedrošinu sievietes meklēt atbildes iekšā un tā kā atjaunot to kontaktu pašām ar sevi. Man šķiet, ka tas ir ārkārtīgi būtiski, un man kas visos laikmetos arī pastāvēja sievietes, kas palīdzēja varbūt citām sievietēm audzināt bērnus, un varbūt viņām pašām nebija savi, ja? Un kuras bija lieliskas tieši ar to. Tā kā tas, nezinu, kaut kur es varu piekrist, kaut kur varbūt nevaru piekrist. Vēl viena lieta, kas man šķiet, kas parasti cilvēkus ļoti uztrauc, ir tas, nu, no kurienes te ņemās tā depresija un cilvēka mēģina saprast to sakni atrast. Es nezinu, vai mums šodien varbūt mēs šo jautājumu varam atstāt kā pēdējo, jo parasti viņā ļoti ilgstoši mēs pavadam laiku, un tad katrs izvēl savu teoriju atbilstoši tam tai izglītībai vai izvēlē, kas profesionālā ir izdarīta. Varbūt mēs varam izdarīt tādu gājienu, ja jūs piekrītat, ka mēs varbūt no sākuma aprunāmies par to, kā palīdzēt. Un pēc tam, ja paliek laiks, tad no kurienes tas viss rodās? Kā jums šķiet, vai mēs tā varētu? Jo domājot par šo tikšanos, man liekas, ka varbūt ir cilvēki, kas tiešām nav saistīti ar psiholoģiju vai ar kaut kādām tādām lietām profesionālām, un ka viņiem varbūt ir svarīgi dzirdēt, ja viņiem pašiem ir aizdoms, ka viņiem ir depresija vai par sievietēm viņām blakus, kas ir tie, varbūt,
Varbūt kas ir tas, kas var palīdzēt, uz ko varbūt mudināt šīs sievietes, vai lai viņas pašas virzās, vai kā mēs kā tuvinieki vai draugi varam palīdzēt? Jā. Sākumā es gribu teikt tā, ka, manuprāt, mēs dzīvojam laikmetā, kurā sievišķība netiek augstu vērtēta, ja, kur būtībā tiek, kā lai saka, apskaustas un godā celtas un seko tiem ideāliem, kas ir tradicionāli vīriešu pasaulē. Respektīvi, sieviete, kur grib kļūt par arhitektu, faktiski grib kļūt par vīrieti. Ja? Ko es gribu teikt? Es neesmu redzējis nevienu sievieti, kura, teiksim, justu, teiksim, adekvātu labu pašvērtību, tāpēc, ka viņai ir augstākā izglītība vai doktora grāds. Bet es redzu, ka ja tās doktora grāds ir pēc tam, kad viņa ir bērns, viens, divi, trīs, un viņa ir laimīga laulība, tad šis doktora grāds ir brīnišķīga rota viņai. Bet es nekad neesmu redzējis otrādi. Ja? Respektīvi, ja mēs runājam par palīdzību, tad man tā liekas adekvāti jāpaskatās kadreiz sievietei uz savu dzīves programmu. Un svarīgi ir vispirms piepildīt to sievišķo pusi. Mūsdienu pasauli, protams, daudz iespējas dod jebkuram cilvēkam no iet vai sievišķā vai vīrišķā virzienā. Ja? Bet šeit ir jāņem vērā vēl tāds orientieris. Ja? Šeit tika runāts par tēvu, manuprāt, ļoti būtiska tēma. Es pa viņu esmu daudz rakstījis arī balstoties uz Skalbas pasaku Bendes meitiņu, ja? Kas, manuprāt, ļoti precīzi parāda tos sievišķos pārdzīvojumus, kas notiek tad, ja iet bojā tēvs. Jo tēvs, kas tas ir? Tā ir aizsardzība. Ja? Vēl šodien pasaulē daudz vietas, kurā sieviete, neprecēta sieviete nevar iziet uz ielas bez pavadoņiem. Ja? Un arī mūsdienas sievietes psihē ir tāds knifs, nu kā es iešu uz teātri viena? Ja? Tas nāk no turienes. Ja? Ir sievietes, kas var aiziet uz teātri vienas, ja? Ir, kam vajag vismaz draudzeni, bet kuras aiziet uz draudzeni, vienalga nejūtās tik labi, kā tās, kuras lepni iet ar vīru zem rokas. Ja? Tad šī te vēsture velkās līdz. Ja? Un kas ir? Manuprāt, ļoti būtiska lieta ir 20. Gadsimts divi pasaules kari. Es domāju, sievietes psihi īpaši neatšķir, vai viņas vīrs ir kritis karā, varoņu nāvē, jeb nodzēries un ieskrējis kokā, jeb nomirs no vēža. Viņš vienalga ir nodevējis. Ja? Viņš vienalga ir atstājis sievieti bez atbalsta. Ja? Un ja tas ir noticis divos pasaules karos mūsu vēsturē, tas ir ļoti masveidīga parādība kultūrā, kur daudz sievietes jūtas līdzīgi. Kā es varu sev aizsargāt? Es nevaru paļauties uz vīriešiem, ja? Jo viņus nošauj. Es varu izaudzināt no sevis vīrieti. Un tas ir droši. Tātad, ja man ir profesija, kas ļauj nopelnīt naudu, tad, ja tas vīrietis ies bojā, nu, tad es nepazudīšu. Bet, ja es tā domāju, kā sieviete, tad, nu, tas vīrietis pazudīs. Ja? Respektīvi, ja mēs tā skatāmies, savā ziņā notiek tāda, kā atriebība vīriešiem par to, ka viņi ir krituši karā. Ja?
ja par to, ka viņi tā kā ir zaudējuši karu, ja teiksim, nu, nav spējuši izdzīvot karā. Ja? Respektīvi, tas ir, tam karam ir ļoti, kariem ir ļoti gara aste. Ja? Ir tās brīnišķīgas rindas krievu valodā. Ja žil i bil na toj vajnie, teper vajna živjot va mnie. Ja? Ja tad, es domāju, ja mēs atkal uz praktisko pusi paskatāmies, kā sieviete var izdzīvot un kā viņa var izkūties caur depresijām. Objektīvi raugoties, ja tavs vectēvs ir kritis karā, tas nenozīmē, ka vīrs arī kritīs. Uzticies viņam, paļaujies viņam. Ja? Tas nozīmē, tev nav jābūt tādai, kas gatavojas vīra nāvē. Ja? Tu vari arī noticēt, ka viņš nekritīs. Es varbūt varētu paturpināt ar, es domāju, daudziem zināmo grāmatu Dievietes katrā sievietē, jo man liekas, ka tas tik ļoti labi parāda, ka sievišķība vai tā sievišķā identitāte, tas nav viens konkrēts modelis. Ņemot vērā to, kādā ģimenē bērns piedzimst vai konkrēti kādā ģimenē meitene piedzimst, nu, kādu viņu saņem no ģimenes līdz šo arhetipu. Tāda sievietes dzīve veidojās ļoti, ļoti atšķirīgs no citām sievietēm. Un, ir sievietes, jā, kuras ir kā hēras, viņas ir ļoti vērstas uz attiecībām. Bet, ja sieviete piedara pie, piemēram, šī te dievietes jaunavas arhetipa, tā ir, piemēram, Artemīda, kura grib atklāt pasauli, kurā izjūt solidaritāti ar citām sievietēm, vai, piemēram, Atēna. Jā, tā ir sieviete, kura grib būt šajā te prāta pasaulē, kura jūtas līdzvērtīgi vīrietim. Un arhetipi katrā sievietē ir vairāk, nav jau tikai tā, ka ir izteikts tikai viens. Un, manuprāt, domājot par sievieti un depresiju, depresija var rasties arī tajā brīdī, kad varbūt ir sajūta, ka viens no šiem arhetipiem ir izpildīts, piepildīts, bet jautājums ir tad, ko man darīt tālāk. Vai varbūt tad, ja es īsti nesaprotu, kas es esmu, bet es jūtu tukšumu, es nejūtu piepildījumu, un tad tas atbalsts meklēt, tas ir tas, man liekas, ko mēs kā psihoterapeiti klientiem varam dot, atbalstu meklēt, kas es esmu, kas ir mana būtība. Varbūt tas, kāda es biju 20 gados, šobrīd vairs nav aktuāli. Un depresija var būt kā, nu tāds, nezinu, savā ziņā grūdienis, kurā pietrūkst enerģijas, ir tas sastinguma stāvoklis, bet enerģija no ārējās pasaules, viņa nokļūst iekšējā pasaulē. Un iekšējā pasaulē ir šis man liekas, tālāk tie meklējumi, kas es esmu šajā konkrētajā dzīves posmā. Un dažreiz depresija ir kā tāds, patiesībā tāds palīdzošs stāvoklis solim uz priekšu. Jo, ja ir kaut kas neapmierina dzīvē, tad bieži vien mēs sakam, jā, nu tad man tagad nepatīk tas un tas, un man ir depresija, un ko lai es tālāk daru. Savā ziņā, jā, tas ir kā spērt nākamo soli, bet nākamo soli spērt caur to meklējumu, nu, kas ir tā mana cita personība šķautne, kuras varbūt gribu atklāt, kuras gribu realizēt, kurai nepietiek spēka vai nepietiek tās, nezinu, informācijas vai sajūtas, kā ar to būt, un ir vajadzīgs atbalsts, varbūt no citiem, un tā pašā laikā arī tā drosme uzticēties sev, ka es zinu, kas ir tas, ko es gribu un kā man savu dzīvi ir jādzīvo un kā es gribu to realizēt. Un es domāju, ka tiešām tas, ka šie sievišķā identitāte, tas nav tāds viens konkrēts vesums, bet tā ir tik daudz šķautnes, ka katra sieviete var atrast to savu šķautni, kas viņā ir tā spēcīgākā un kas dod tādu piepildījumu, sajūtu un apmierinātību ar dzīvi. Un vienā dzīves posmā
varbūt viens aspekts ir svarīgāks, un citā dzīves posmā cits aspekts būs svarīgāks, bet mēs nevaram teikt, ka tas ir kaut kas pareizi vai nepareizi. To katra sieviete var pateikt tikai par sevi. Vai es jūtos apmierināta ar sevi tagad, vai varbūt depresija ir tas, nezinu, tas brīdis, kurš man liek meklēt tālāk, kas es gribu būt un kā man sevi realizēt. Tieši par to arī turpinājumā, jo es arī ikdienā strādāju kā karjeras konsultants un arī ar ilgstošiem bezdarbniekiem. Šobrīd kā psihologs, kur ir ļoti daudzus gadus cilvēki depresijā. Un es varu teikt tā, ka, kā jau runātāji teica, ka tā atbilde tiešām ir pašā. Bet neiespaidojoties no tā, ko citi grib vai ko citi, īpaši jau sievietes tomēr iespaidojas, ko grib sabiedrība, ko grib vīrs. Bet, kad viņas iedziļinās pašas sevī, ko viņas grib, tas ir ļoti grūts process. Tas nav viena reize, viena saruna, kur var meklēt palīdzību. Protams, ir speciāls, tāpat pie tiem karjeras konsultantiem arī var iet, ja ir runa par karjeru vai par arhitektu. Man piemērs no manas profesionālā darba, ka sieviete ap 30 gadiem, tātad jauna sieviete bija, viņa bija ļoti pārliecināta karjeriste, atnākot uz karjeras konsultāciju. Bet tad, kad es viņai uzdevu tāds, kā saku, mājas uzdevums, iecināties sevī, ko viņa patiesībā gribētu, ja viss lietas būtu iespējams, nevajadzētu ne naudu, ne varu, ne slavu, tad viņa bija nākošajā reizē atnāca uz konsultāciju, viņa bija pārsteigt pati par sevi, ka viņa izrādās grib būt vienkārši mājasaimniece. Un tas nav izdomāts, tas nav uzspiests, neviens viņai, kā saka, to neuzspieda, bet tad, kad viņa iedziļinājās patiesajā savā es būtībā, ja viņai neviens neko neliktu un neprasītu, tad viņa bija ļoti, un tādus brīnumus es gandrīz katru dienu piedzīvoju savā kabinetā, jo man ir tieši tāda, nu, teiksim, darba specifika, ka es tieši lieku cilvēkam pašam sevī meklēt to atbildi. Un tas ir ļoti skaisti redzēt, kad atbildi piedzimst pašā cilvēkā, kad viņš iedziļinās sevī. Un tas ir tik seni, ka tiešām šis iepriekšējais gadsimts nevar tā kultūra izmainīt to, kas ir jau ielikts, kā saka, katrā no dieva gan sievietē, gan vīrietī. Jā, mums tas laiks sāk tuvoties arī tādam jau no noslēguma vai nē, bet man šķiet, ka ļoti tādas svarīgas lietas, un katrs, protams, skatās no savas puses, bet es vairākas reizes atdzirdēju, jā, kad man šķiet, tas arī parāda tādu reālo profesionalitāti, ja mēs ļaujam cilvēkam pašam piedzīvot to atklāsmi par to, kas es vēlos būt un ko es vēlos darīt. Es ilgstoši mēģināju saprast, kā man saprast šo pasauli. Esmu arī jaunībā iekūlusies ezotēriskajā sektā un vēl nezinu, kur meklējot tās patiesības un atbildes. Izrāvusies no turienes un meklējusi citas atbildes. Un es sapratu vienu tādu lietu, ka es reāli neusticos viedokļiem. Jo ir cilvēki, kuriem ir viena pieredze, ir cilvēki, kuriem ir otra pieredze. Ir cilvēki, kam garšo biespiens, un ir cilvēki, kam negaršo biespiens. Un tad es domāju, kā tagad šito atrisināt? Man taču ir atbildība pret to cilvēku, kas pie manis atnāk uz konsultāciju. Ja man pie slikta garastāvokļa palīdz pastaiga gar jūru un akmentiņu lasīšana, nu kā es varu teikt cilvēkam, ej gar jūru un lasi akmentiņus, bet varbūt viņam tas nepiestāv. Kā es varu būt ētiska un atbildīga? Un pagaidām labākās atbildes es atradu tomēr pierādījumos balstītās dažādos psihoterapijas veidos, kas mēģina paņemt to labāko varbūt no daudzām dažādām filozofijām un atrast, kas tad tiešām strādā, kas tad tiešām nu, tā kā iedarbojās tā, ka tas palīdz vairākumam. Un tas ir kaut kas tāds, ko es mēģinu piedāvāt. Protams, ka varbūt palīdz arī kaut kas cits, varbūt tā pastaiga vai dziesmas dziedāšana palīdz.
Bet man šķiet, ka tas ir tāds, tāda bīstama lieta, ka ja es neesmu ar... Es, piemēram, esmu redzējusi sievieti, ka bija no sākuma doktora krāsa, pēc tam bērni, viņa bija laimīga. Nu, jā, un tad mēs varam sākt strīdēties, kurš ir redzējis vairāk sievietes ar doktora grādiem vai bez doktora grādiem. Ja? Jā, un man šķiet, ka tas ir... Tā unikalitāte un vienīgais, kā mēs varam skatīties, ka, nu, kas varbūt ir tādas lietas, kas palīdz daudziem, un tas ir tas, ko es mēģinu piedāvāt, kaut 100% garantijas nekad nav. Un domājot par depresiju, no tās lietas, kas, manuprāt, palīdz, ir, ja mēs iemācamies nevainot sevi un domāt domas, kas mums palīdz virzīties uz priekšu, palīdz mainīt to skatu punktu, un tas ir iespējams. To var iemācīties darīt, tā ir vienkārši prasme. Tāpat kā mēs iemācamies runāt, mēs iemācamies domāt, un mēs varam arī pārmācīties vai iemācīties citas valodas. Domājot par depresiju, palīdz arī tādas elementāras lietas un jāatver tiešām dažādus pētījumus un pierādījumus, palīdz kustēšanās. Iešana, došanās kaut kur, un varbūt ne jau uzreiz uz Nordea maratonu skriet, ja, bet tāda ļoti vienkārša kustēšanās varbūt līdz tuvākajam veikalam. Svaigs gaiss un saule palīdz, saules gaisma palīdz, un arī palīdz tas, kad mēs sakārtojam savu diennakts ritmu, tādas vienkāršas, varbūt nepārāk skan tā spārnaina šīs domas, bet viņas palīdz. Jā, jo visbiežāk pie depresijas ir traucēts miegs un cilvēki guļ pa dienu un uz vakaru un paliek aktīvāki. Un jā, ja nesakārto miegu, tad ir ļoti grūti vispār kaut ko citu izdarīt. Cilvēki bieži vien vispār neēd vai pa daudzēdu. Ēšanas sakārtošana. Un, protams, ka sociālais atbalsts, tas, ka sieviete nepaliek pilnīgā izolētībā, ka viņa spēja atrast cilvēku, kas nevis ar viņu visu laiku sēž un raud, un vēl vairāk to visu padziļina. Ā, es nabadzīta, o, tu esi nabadzīta, un mēs tad kopā raudam, kāda tu esi nabadzīta, un viss ir slikti, un viss ir briesmīgi. Bet kas... Un arī, protams, ka nevajag otru galību, kas pasaka, tu esi stulba, saņemies un ej dari. Nē, cilvēku, kas spēja motivēt adekvātā veidā un teikt, ok, es saprotu, ka tev ir grūti, bet varbūt mēs varam izdomāt, ko mēs varam izdarīt. Izejam kopā, aizejam kopā līdz parkam, pastaigāmies, vismaz 15 minūtes. O, tas ir īstais cilvēks, ar ko runāt. Jā, tas ir tā mana sajūta par to, kas var palīdzēt pie depresijas. Un, protams, ka profesionālā palīdzība un vēršanās, sākot no krīžu centriem, ja tas ir kaut kas ļoti akūts, un beidzot arī nu, tādām profesionālām praksēm, izvēloties arī tāpat, tieši tāpat psihoterapijas virzienu un psihoterapeitu, vienalga vīrieti vai sievieti un kuru virzienu, kas ir simpātiskāks. Man likās, ka šeit jautājumos ir viens ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Protams, viņi visi ir svarīgi, bet tas man, es viņu pirmo izvilku un arī man šķiet, nu, kad, vai mēs varam ar kaut ko tādu padalīties. Vai jums pašiem ir bijusi depresijas pieredze un, vai un kādā veidā un cik daudz ir palīdzējušas jūsu zināšanas par to? Jā, tas varbūt nedaudz izaicinoši jautājums. Vai mēs esam gatavi kaut kā par šo runāt? Jā, protams, ka ir bijušas, kur visiem cilvēkiem ir bijušas tāds depresijas. Bet, nu, teiksim, psihiatri par depresiju sauc kaut ko tādu, ka cilvēks nevar no gultas izkāpt, viņš nevar paēst, jā, un viņš nevar aizmigt. Nu, tik briesmīgi pieredze man nav, jā. Bet, kad tu, teiksim, zaudē interesi par kustēšanos, vai, teiksim, ir grūti pie kāda fiziska darba pieķerties, tas notiek, tas ir saistībā gan ar dzīves cikliem, gan ar kaut kādiem zaudējumiem dzīvē. Tagad, es domāju, tā ir tāda cilvēcīga lieta. Atdaloties ar savu pieredzi, tad tas, kas man palīdzēja, un es domāju, šajā kontekstā ar izstādi un šīm gleznām, es pārkāpu pāri tādam savam bērnības kompleksam, kad man zīmēšanas skolotāja pilnīgi noraka,
un ka es neko ar zīmēšanu nevarēju padarīt. Bet vienā brīdī es sāku zīmēt ļoti varbūt tādus, jā, kā skolniecisku zīmējumus, bet zīmēt un no māliem taisīt figūriņas, tas bija tas, kas man palīdzēja. Un kontekstā ar to, ko var darīt, papildinot vēl Marijas teikto, būtiski ir ļauties impulsam darīt to, ko gribas darīt. Jebkuru tādu iekšējo izpausmi izlikt uz āru, jo visas tās domas mokošās, atkārtojošās, tēlus kaut kādus sapņus, kas moka, izliekot ārā tādā konkrētā vizuālā formā, mēs tomēr varam iegūt arī tādu emocionālu distanci no tā un paskatīties, kas tad tas ir, ko tas man nozīmē. Un tas vizuālā forma vai tā sajūtu forma, jo arī kustība ir forma, ko mēs priekš sevis izdaram, tas ir tas, kas ļauj tomēr to arī depresīvo pieredzi aptvert. Un, manuprāt, tieši aptvert pieredzi, tas ir tas būtiskākais, ko mēs varam priekš sevis iegūt. Ko tad tā depresija man nozīmē? Katrs cilvēks būtībā piedzīvo depresiju, un es varbūt vairāk esmu saskārusies ar tādu depresīvu stāvokli, kad zaudējam mēs tos cilvēkus, vai zaudējam darbu, vai zaudējam veselību, zaudējam stāvokli sabiedrībā. Nevaram vairs izdarīt to, ko varējām. Un tādos brīžos man ir palīdzējis arī, kā jau minēju, ka darīt tieši to, ko tu gribi. Un tas bija arī būtībā, tad, kad es griezos pie speciālas palīdzības, konkrēti pie neirologa, tad viņa vēl joprojām to nezina, ka es vienmēr viņai esmu izteikusi neklātienē lielu paldies, ka viņa bija tas speciālists, kas teica, ka tabletes kaut kādas un vienmēr paspēs dzert, kam es arī pilnīgi biju pret, bet citi daktari ļoti uz to uzspieda. Bet viņa teica, darīt tikai to, kas patīk. Un es arī tieši tajā posmā darīju tikai to, kas patīk. Es arī sāku zīmēt, lai gan man nebija tāda talanta. Un arī varbūt kompleks bērnības, jo brālis ir gan mākslinieks, gan arī un tad spēlēt mūzikas instruments, ko arī nekad nebija darījis, bet ko gribējās darīt. Staigāt gar jūru, kā jau pieminēja, ir ārkārtīgi svarīgi. Tiešām tas skābeklis, ja? Tiešām domas izmainās un iet cilvēkos un arī runāt, kas ir ļoti svarīgi. Runāt tikai ar tiem cilvēkiem, kas tevi nenosoda. Runāt, kas tiešām ir atbalstoši, iedrošinoši, bet nevis un pamanīt, kur ir tie cilvēki, ar kuriem es gribu runāt, un atļauties nerunāt ar tiem, kur klātbūtnē vai es jūtos slikts vai slikta, un kuri no manis tikai kaut ko varbūt prasa atbildēt, ko es darīšu, nu, tur, piemēram, par to pašu darbu, vai es meklēšu vai nemeklēšu, tādi jautājumi nepalīdz, ja mēs līdz cilvēki, vajag mums būt ļoti uzmanīgiem. Ja mēs gribam palīdzēt cilvēkam, tad mums vajag tiešām reāli padzert kopā ar viņu tēju vai pastaigāties, ja? Vai parunāties, izrunāties, nevis nepārtraukt viņam uzdot jautājumu, ko tad viņš ir izdomājis darīt. Tas vēl vairāk cilvēku iedzen tajā depresijā. Jā, tā kā pirms es atbildu, vai esmu piedzīvojusi tādu pieredzi, es tomēr atkal gribu atgriezties pie garlaicīgās definīcijas, ka priekš manis viens no svarīgiem rādītājiem, vai tie tiešām ir depresija, vai tās ir skumjas, un arī šeit ir jautājumi, ko darīt, piemēram, ar skumjām no dēļ zaudējuma, piemēram, kad nomirst māte, vai ko darīt, ja bērns brauc prom uz ārzemēm un jau ir skumjas un tās sāpes no šķiršanās. Es domāju, ka tā ir tā atšķirība, ka viens ir tās skumjas vai sēras, ko mēs piedzīvojam un ko mēs izdzīvojam un kas ar laiku mazinās un pāriet, un mēs atkal esam savienoti ar citiem cilvēkiem. Protams, ka šādas pieredzes man ir bijušas ārkārtīgi daudz. Un man ir bijis viens gads, kur man bija jāpiedzīvo un jādodās uz 7 bērēm. Jāatvadās ar ļoti daudz tuviem cilvēkiem,
Līdz ar to es noteikti varu teikt, ka es esmu piedzīvojusi šīs te sāpes no sēru sāpes un zaudējumu sāpes, bet domājot par depresiju, kurš priekš manis dažkārt viens no svarīgākajiem faktoriem ir, ka cilvēkam vairs nav spēja gribēt. Viņa griba ir saslimusi, nav ar ko gribēt. Un bieži vien depresija tas nav kaut kāds vienkārši tāds psiholoģisks stāvoklis, kuru nekur nevar ieraucīt. Viņš ir arī noteikts bioķīmisks disbalanss smadzenēs, ka mums nav enerģijas parastām lietām. Mums nav enerģijas, lai sakoncentrētu domas, lai izlemtu, ko apēst vai ko vilkt. Un realitātē nav vispār, nav ar ko gribēt. Un bieži vien es arī saviem klientiem saku, ka pie depresijas mums sanāk kā Minhausenam izvilkt ārā sevi no purva un pēc tā kā vilkt ārā pašiem aiz matiem. Un no sākuma es daru un tad es gribu. Viss ir otrādā kā tādā aizspogulijā. Un vai es esmu piedzīvojis kaut ko tādu un vai man ir palīdzējušas manas zināšanas? Man šķiet, ka man ir bijusi viena dzīvē epizode, kur es biju uz robežas, ka es iegāžos šajā stāvoklī, kad man vairs nav spējas gribēt. Un kā man ir palīdzējušas manas zināšanas, es sapratu, ka man ir jāvēršās pie līdzcilvēkiem. Es sapratu, ka tas, kas notiek, tas vairs nav kaut kāda lieta, ar ko es pati varu tikt galā. Un arī es meklēju savu kolēģu atbalstu un gāju uz individuālo psihoterapiju, jo es sapratu, ka kaut kas man ir jādara savādāk, es tiešām šķērsošu šo sarkano līniju un iekļūšu tādā depresijā, kur man būs ļoti grūti no viņas atgriezties atpakaļ. Tā kā jā, bet vai man palīdzēja zināšanas domāt uzreiz par sevi pozitīvi un motivēt? Nē, nepalīdzēja. Jā, šeit ir daudz jautājumu par kur meklēt konkrēto palīdzību pie konkrētiem apstākļiem. Es domāju, ka varbūt to mēs varam atstāt arī uz tādu diskusiju ārpus sarunas. Mēs varam pastāstīt, kur ir šīs te iespējas, jo es domāju, ka ir gan psihoterapeitu mājaslapa, kur var atrast speciālistus, gan jūs mums varat uzprasīt, jā, mēs varam ieteikt, ir arī, es zinu, ka kognitīva biharālā terapija, viņa ir atsevišķa mājaslapja, pagaidām mēs neesam iekļaujušies kopējā plūsmā. Jā, tā kā ir daudz un dažādas iespējas, un kā es jau teicu, arī tas pats krīzes tālrunis, kas ir pieaugušajiem skalvju krīzes tālrunis, tur arī var zvanīt un vienkārši jautāt pēc informācijas, kur var saņemt tādu palīdzību un telefonu konsultanti uz to atbildēs. Tad vēl šeit ir jautājumi, man liekas, kurus mēs apskatījām par vīrišķīgo sievieti, par plusiem mīnusiem, par sabiedrības spiedienu, vai mēs varam ietekmēties vai nē. Tad ir viesturam rūdzītiem atsevišķi jautājums. Es nezinu, varbūt jā, īsi var ieskatēt, kāpēc mūsu sabiedrība izplita stereotipu par to, ka depresija tās ir skumjas, melanholija un grūtsirdība. Kāpēc nerunā par otru pusi, ka depresija ir nespēja gribēt, nespēja darīt, nespēja būt dzīvam, jo nav spēka un vēlēšanās, jo smadzenēs nav tādu impulsu? Jā. Man sabiedrības ir tā grūti atbildēt. Bet ļoti bieži, ka saka, ka sabiedrība domā tā vai grib tā, tā ir parasti ir projekcija. Es pats tā domāju, ja? Bet pašam tā liekas, bet es to uzprojecēju uz sabiedrību kā uz ekrānu virsū. Ja? Es domāju, šeit ir ļoti tie jautājumā svarīgi doma ielikt iekšā, ja, kad šiem te depresīviem stāvokļiem, jeb, teiksim, mēs esam sākuši runāt arī par stāvokļiem, kas ir zaudējumos, kā cilvēks iziet no zaudējumiem. Un tas saistīts ar atkarības funkciju psihē. Ja. Tad šiem te stāvokļiem visiem ir kaut kāda dinamika. Tas nav tā kā, nu, tā kā grūtniecība vai vīrieba nav. Ja? Tas ir tā kā ieeja šajos stāvokļos un izēja. Ja?
teiksim, tajā emociju pulkstenī, par kur es teicu, tur tā dinamika tāda – dusmas, bailes, sāpes, bēdas, kauns, skaudība un cerība. Ja? Tad tas ir tā viss tā melnākā daļa, ja? Ka iziet to apakšcauri. Protams, ka par katru šo te punktu varētu runāt un skatīt to dinamiku, bet šodien mums laika nepietiks. Jā, mēs laikam esam ārpus laika robežas. Es nezinu, vai šeit vēl ir jautājums, protams, par to, kā seksuālā izmantošana, piemēram, var ietekmēt, vai kādas ir pazīmes, kas raksturo depresijas ārstēšanu, kas varbūt ir daži jautājumi, kas vispār bišķiņ ārpus, vai ja sieviete ir ļoti īpašnieciska pret savu bērnu un nelaiž klāt vīrieti. Jā, kā es jau teicu, konkrētie jautājumi par konkrētiem zaudējumiem un vainas izjūtu, piemēram, ka bērni ir atdoti bērnu dārzā. Jā, kā mēs daram? Vai mēs vēl kaut ko atbildam, vai pārējie jautājumi ir... Man rāda 1-5 minūtes. 15, jā. Bet vai auditori, vai jums ir laiks, vai jūs esat gatavi vēl klausīties, ko mēs te runājam? Ok, labi. Tad es nezinu, varbūt Inese, arī Inese ir ilgus gadus strādājusi krīžu centrā, varbūt tu vari pakomentēt nedaudz par to, vai seksuālā izmantošana var ietekmēt kaut kādā veidā depresiju rosināt. Jā, es ilgus gadus esmu strādājusi krīžu centrā Skalbes ar cilvēkiem, kuri vēršas pēc palīdzības, pēc dažādām traumatiskām situācijām, tā skaitā pēc vardarbības, dažāda veida vardarbības. Vardarbība ir robežu pārkāpums un bezspēcība, tā parasti ir milzīga bezspēcība. Un bieži vien bezspēcība tā iet roku rokā ar tādu, tiešām tādu iekšēju sastingumu vai paralīzes stāvokli, kas arī ir līdzīgi kā depresijai. Un lai pārstrādātu šo traumatisko pieredzi, arī ir svarīgi nebūt vienam un runāt. Ka tieši tā noslēgšanās vienam savā traumā, saglabājot to iekšējo bezspēcības stāvokli, to iekšējo tādu paralīzi, tas var būt pamats, kā rodas depresija un kauns runāt par vardarbības pieredzi, kauns dalīties ar to, kas ir noticis un cik es slikti jūtos, var būt arī tas pamats, kā palikt vienai traumatiskajā pieredzē un depresijas pieredzē. Un manuprāt, tas ir spēt runāt un atkal atrast uzticību vai atrast cilvēku kādu, kuram uzticēties. Tas ir tas svarīgākais gan kā pārstrādāt traumatisko pieredzi, gan kā atkal atrast vispār tādu sevī spēku uzticēties arī pašai sev. Jā, tā kā viennozīmīgi, es domāju, ka jā, traumatiskā pieredze, jebkura veida vardarbības pieredze var radīt depresiju un tā ir nopietna, jā, tā ir, es domāju, tiešām nopietna tēma, kur vissvarīgākais ir atrast atkal uzticēšanos un spēju uzticēties kādam. Jā, varbūt vēl kāds no kolēģiem pakomentēt. Ja runā par seksuālo izmantošanu, tad tā ir ļoti sāpīga tēma, un es tomēr gribētu aizskart, ka tiek izmantoti bērni un meitenes un zēni arī, bet nu šobrīd par sievietēm. Tad viņi praktiski pārstāja augt, pārstāja attīstīties un iestrēgt, kā jau te minēja, bet kā mēs varam palīdzēt īpaši, ja tas notiek ģimenē. Arī sievietēm, protams, ka viņas piedzīvo
seksuāla izmantošana, viņas vispār par to baidās runāt, tāpēc, ka ja viņas īpaši ir precējušās, tad jau vai tad vispār kāds runā, ka tā ir seksuālā izmantošana. Un līdz ar to viņas, protams, kaunās par to runāt. Bet kas attiecas par ģimenēm, ko mēs varam palīdzēt? Nekad izmantots bērns pats par to nesāks runāt. Viņš rādi, mums pieaugušiem ir jāredz, ka ar viņu notiek kaut kas ne tā. Un pat tad, ja viņš kaut ko sāk runāt, tad mēs parasti to ignorējam, un īpaši jau mātes, un bieži vien godīgi atzīstos ir ļoti liels dusmas uz šīm mātēm, jo tādu mūsu sabiedrībā ļoti daudz, kas ignorē un apsūdz vēl spiedām savas meitas, ka viņas ir izdomājušas to, ka viņas ir no patēva vai no kāda cita viņas drauga izvarotas, un zinot šo mātes attieksmi un neticību, viņas vēl vairāk ieraujās sevī. Un ir bieži gadījumi, un arī vēl nesen vakar kabinetā man bija stāstīt tādu gadījumu, ka tikai tad, kad meitenei palika 18 gadi, viņa tikai tad atzinās, kad viņa 12 gados ir seksuāli izmantota. Tā kā te vairāk vajadzētu mudināt tomēr līdzcilvēkus nopietnāk attiekties pret šīm pazīmēm, ja ierauga, ka bērns uzvedās, vai arī tur varētu būt kaut kāda tāda netradicionāla aina ģimenē, vai arī ārpus ģimenes, tad, protams, mēģināt kaut kā ar to potenciāli cietušo cilvēku tomēr runāt un meklēt kaut kādas veidus, lai viņš varētu atvērties un uzticēties, jo atbildību uzlikt, ka viņš pats meklēs to uzticības personu, tas ir diezgan tāds praksē problemātisks jautājums. Parasti viņš ir meklējis uzticamības personu, un tie ir vistuvākie cilvēki, vai mamma, vai kas, un ko tu runā muļķības, un tas nevar būt, un ko tu tagad te izdomā pasakas. Un, protams, tas bērns īpaši iet runa par bērniem, par meitenēm, viņas nekad vairs šo tēmu vairs necels gaismā, teiksim. Un tas ir viss lielākās, un tas vēl ieiet vēl dziļākā depresijā. Un rada sekas pieaugušo cilvēku dzīvēs, kad viņi kļūst par māti un sievu, un tas arī ārdārā laulības un ģimenes. Jā, nu, šī ir viena lieta, kas ir ārkārtīgi svarīga, bet man tā liekas, ka viņa gan profesionāļu vidē, gan arī sabiedrībā tiek reflektēt ļoti vienpusīgi. Un, diemžēl, tas nepalīdz tā teikt, to problēmu risināt. Ir ļoti svarīgs aspekts, ko profesionāļi nestāsta, bet par ko runā, piemēram, Vladimirs Nabokovs savā Lolitā. Un mums jāsaprot tādu lietu, ka ja mēs pārceltos dažus 100 tūkstošus gadus atpakaļ, kad nebija policijas un nebija likuma, tad būtībā to vai sievietes vai meitenes tika izvarots vai pret viņām tika pielietot vardarbību vai netika, bija atkarīgs no tēva vai no pieauguša vīrieša, kas garantēja vai negarantēja šo sieviešu drošību, sieviešu un meiteņu. Tas nozīmē, ko ģimenes sievietēm ir īpaši jāparūpējas, lai ar tēvu nekas nenotiktu. Ja? Un nevienmēr tas nozīmē to, ka tēvs pirmais pārkāpj robežas. Ja? Respektīvi, to mēs redzam arī, ir tāda kinohronikas kadra, es nesen redzēju televīzijā. 45. gadā Krievi ienāk Berlīnē, un vācu sievietes skrien pretīm oficieriem un saka, ņem mani. Ja? Ko tas nozīmē? Ir tā nu, vēsturiski briesmīgā izvēle sievietēm bijušas. Vai nu tu atļausi vienam ar sevi darīt,
ko viņš grib. Jeb ar tevi darīs visi, ko viņš grib. Ko viņš grib. Ja? Par šo lietu, diemžēl, maz runā. Tāpēc, teiksim, tās meitenes, kas ir cietuši no seksuālas vardarbības, viņas nezina to, ka viņas ir arī sargājušas ģimeni tādā veidā, kā viņu arhetipi to ir likuši darīt. Ja? Tad, kad šis tēvs vai patēvs, kas, protams, ir varmāk, un, protams, viņš ir arī slims, un, protams, ka viņš nedara to, ko būtu jādara. Bet tajā meitenē viņš ir vienīgais tēvs vai vienīgais patēvs, un viņai ir jāizdzīvo. Un šajā stāstā par seksuālo vardarbību ir jāierauga arī šīs meitenes varonība. Un tas ir tas spēka avots, kas viņai var palīdzēt izvilkties ārā. Ja viņai stāsta tikai, cik viņa briesmīgi cietos un kādu viņa ir upurs, un cik ļoti viņai jāsargā sevi, un vispār cik vīrieši ir briesmīgi, tur nav resursu ļoti bieži. Ja? Tā kā šīs lietas ir ļoti izsvērti, jāskata, un, protams, es tagad runāju ļoti vienpusīgi par to, bet tādēļ, ka, manuprāt, tā otra puse, ja, tiek runāt ļoti daudz, ja, tā upura puse, bet par to, ko es tagad saku, diemžēl maz runā. Jā, tas, kas man nāk prātā šobrīd, ka principā mēs visi viens otru varam apsveikt ar to, ka mēs esam diezgan lieli varoņi, ja mēs padomājam, ka starp tiem ārkārtīgiem, gandrīz vai miljoniem spermatozīdu mūsēja uzvarēja un mūsēja ošu un normāli vispār mēs esam piedzimuši, mēs patiesībā esam reāli varoņi šeit visi, ja tā iedomājās un iedziļinās šajā jautājumā. Man šķiet, ka te ir vēl entie jautājumi par to, kā palīdzēt, kā attiekties, kā izdzīvot kaut kādās situācijās, kā palīdzēt citiem cilvēkiem, kas jūtās depresīvi. Tas, kas man nāk prātā, ka mēs visi varam censties būt atbalstošāki viens pret otru un pret sevi un teikt pozitīvās lietas, ko varbūt mūsu platuma grādos nav īpaši pieņemts teikt, jo tā ir tāda lielīšanās, bet nedaudz vairāk redzēt tas, kas mums sanāk, pamanīt to, un es esmu dzirdējusi, ka tajās valstīs, kas ir lielvalstis, ka viņos ir mazāk empātija attīstīta, bet viņos vairāk ir vecāki no bērna kājas, bērniem saka pozitīvas lietas. Viņi pamana, ko viņi dara labu, un izaug reāli varoņi. Ja? Ka tas, ko mēs varam darīt, mēs varam katrs padomāt, varbūt, vai mēs esam šodien pateikuši kādus labus vārdus vismaz vienam cilvēkam. Un ja mēs to neesam izdarījuši, šeit ir pietiekami daudz cilvēku, lai to vēl šodien paspētu izdarīt. Un arī, ja mēs negribam vienam šeit to teikt, varbūt mēs varam aizsūtīt kādu īziņu vai piezvanīt, nezinu, vecam draugam vai draudzenei, šodien pa sievietēm runa, tad draudzenei vai paziņai vai bijušai kolēģei vai mammai vai māsai. Un uzprasīt, kā viņai iet un pateikt kaut ko labu, ka mēs esam, nezinu, noilgojušies, vai mēs tik ļoti novērtējam to, ko viņa dara, vai to, ko viņa saka, vai to, ko mēs esam kopā piedzīvojuši. Man šķiet, ka tas, nu tādā, ja mēs skatāmies uz tādu globālāku kontekstu, ko darīt, tad šito var darīt vienmēr, un tas noteikti palīdz nu, kaut kādā veidā mūs iekšēji stiprināt, lai pat visu pie lielākām dzīves vētrām mēs tomēr paliekam, teiksim tā, ārpus tās kategorijas, kas var teikt, ka man ir depresija, ka mēs tomēr noturamies un mēs esam, ka mūsu dzīves spēks paliek lielāks, kaut kā tā.
Lielas paldies sarunu dalībniekiem. Es nezinu, varbūt īsumā katrs vēl vienu vārdu var pateikt, kas nav pateikts, vai kādu novēlējumu vēlties sacīt. Ja viss ir pateikts. Tad liels paldies, un katrā ziņā varat arī pēc noslēguma pajautāt sarunu dalībniekiem, kā viņi sastapt, vai kur griezties, vai kāds personīgs vai privāts jautājums, lūdzu. Bet sacīsim paldies.